Valmieras novada fonda jauniešu ideju laboratorija aizvadītā gada nogalē aicināja jauniešus piedalīties mini-ideju konkursā, ja es būtu sava novada priekšnieks, un par salīdzinoši nelieliem līdzekļiem īstenot kādu jauku ieceri, kas priecētu gan pašus, gan arī apkārtējos. Jauniešu ideju laboratorija saņēma 91 idejas pieteikumu. Tiesa gan atbalstu savas ieceres īstenošanai 30 eiro apmērā saņēma 12 idejas, no kurām izdevās realizēt 11. Parādīt pašiem jauniešiem arī noticēt, un kad mēs varam izdarīt arī labas lietas arī par mazām naudņām. Nevienmēr ir vajadzīgi simtiem eiro, dažreiz pietiek ar pavisam mazām naudiņām, lai vienkārši radītu priecīgākas sejas, lai dotu citiem iedvesmu, lai priecētu arī apkārtējos. Var sakot, parādīt, ka jaunieši var izdarīt foršas lietas arī ar mazām naudiņām. Konkursā piedalījās skolēni no Valmieras pilsētas izglītības iestādēm, kā arī apkārtējiem novadiem. Jāteic, ka idejas bija ļoti daudzveidīgas un arī radošas. Bija idejas, kas bija saistībā ar mākslu un kultūru, bija idejas, kas bija saistībā ar sportu, un bija dažādas arī sadarbības idejas. Un tad tur bija, kad jaunieši gāja ciemos pie veciem ļaudīm, jaunieši kopā ar bērniem rīkoja dažādas lietas, jaunieši gāja ciemos pie bērniem uz slimnīcu, un tad savukārt atkal sabiedrībā atpazīstamas personas brauc pie jauniešiem, lai viņus iedvesmot ar savu dzīves stāstu un visādām citām lietām. Tā kā idejas tiešām bija ļoti, ļoti daudz, un viņas bija ļoti dažādas. Ideja īstenošanas gaitā jauniešiem gāja dažādi. Citam nācās ieguldīt vairāk laika un enerģijas nekā sākotnēji bija plānots, tomēr gala rezultāts ikreiz sagādāja milzu prieku. Lai skolēniem būtu kāds, kuram palūgt padomu, projekta īstenošanas procesā iesaistījās arī jauniešu ideju laboratorijas dalībnieki. Arī viņiem tā bija lieliska pieredze. Tas ir ļoti labs veids, kā mācīties vispār atbildību, kā mācīties šo komunikāciju, saprast varbūt, ka nevienmēr viss notiek ar vienu telefonu zvanu, reizēm ir nepieciešami 2, 3 un vēl vairāk. Šajā pašā brīdī jaunieši bija arī tie lēmumu pieņēmēji, kur arī tad izdomāja, kur attiecīgi mēs šo naudu dosim. Tā tomēr ir liela atbildība. Pat ja tie ir 30 eiro vai tie ir 300 eiro, vienalga, tā joprojām ir atbildība par naudu, kur mēs viņu izlietojam, kā viņa tiek izlietota. Arī skolēniem, kas aizstāvēja un īstenoja savas idejas, šī bija neatsverama pieredze. Tomēr būtiskākais iegūms noteikti bija gandarījums par labi paveiktu darbu. Pieteikumi šajā gadījumā viņi bija ļoti, ļoti vienkārši. Viņi nebija šausmīgi detalizēti vai šausmīgi sarežģīti. Un, principā, ja tev blakus ir atbalsta persona, kāds bija mūsu gadījumā, tad, kad mēs devāmies uz skolām, tad mēs kopā ar jauniešiem arī rakstījām visas šīs idejas un paskaidrojām, kas varbūt ir kaut kur domāts, ja varbūt kāds sarežģītāks vārds un ar ko varbūt varētu atšķirties mērķis no ieguvumiem, ja kāds varbūt šīs lietas dublē vai kaut kā tā. Projektiem noslēdzoties, ik viens mini-idejas autors, kā arī citi jauniešu ideju laboratorijas organizēto konkursu dalībnieki pulcējās kopīgā noslēguma pasākumā restorānā Parks, kura laikā jaunieši izvērtēja 2013. gadā paveikto. Jāteic, ka idejas netrūkst arī šim gadam. Jau martā jaunieši, kuriem tuva māksla un kultūra, būs aicināti piedalīties jaunā projektu konkursā. Tā sauklis ir Ieeja mākslas kosmosā.